Labrīt visiem! Prieks jūs šodien redzēt mūsu pasākuma, Cobalt pasākumu par sīkdatnēm un izsekošanas tehnoloģijām. Liels prieks novadīt pasākumu par tādu aktuālu tēmu. Es esmu Anna Vladimirova Kriukava, Cobalt vecāka speciāliste, un ar mani šodien arī par sīkdatnēm runās mana kolēga Gabriela Šantāre. Zvērnāta advokāta palīdze, mēs esam abas certificētas datorsirba speciālistes, man arī Eiropas certifikāts, ISO auditoru certifikāts, tā kā nodarbojamies ar datorsirdzības jautājumiem gan no juridiskas puses, vēl nedaudz no drošības un tehniskas puses, un vienmēr esam priecīgi jums palīdzēt šajos jautājumos. Un šodien mēs izvēlējāmies tādu tēmu, jo īstenībā par to gribējām parunāt jau sen, vēl pavasarī, jā, bet zinām iemeslu dēļ kaut kā izdomājam to atlikt, un varbūt ir labi, jo šobrīd tā tēma vēl ir daudz, daudz aktuālāka un dažiem arī sapīgāka. Tā aktualitāte ir saistīta, ar, protams, ar dažādām niansam, ja, bet to aktualitāte arī rāda, piemēram, par to, kā nesen novadītie Datu valsts inspekcijas konference, ja vesla sesija bija veltīta tieši sīkdatņu jautājumiem, tur arī uzstājas slavenais Šrems. Man arī bija gods tur parunāt, ja, un ar Datu valsts inspekcija, protams, arī uzstājas un teica, ka šim jautājumam var pievērst liela uzmanība un būs pievērst liela uzmanība. Jā, un tā konsultācija, kad mēs sapratam konsultē vispirms, vairs nebūs tik aktuāls. Tāpēc pievēršam uzmanību arī tam, kā šim jautājumam, par šo jautājumu tiešām ir vērts padomāt. Un mēs šodien gribētu tieši pastāstīt par to, par, kāpēc tieši par to vajag domāt, jā, ko vajag darīt, lai... Nu, šis jautājums nebūtu sapīgs, vienkārši, lai sakārtotu šo jautājumu gan no tehnoloģiskas, no tehnoloģiju viedokļa, gan no juridiskas puses, un arī par to vai ir kaut kādas alternatīvas, ja tomēr šis risinājums nedēļ. Iemesli, kāpēc ir jāuztraucās par šo jautājumu, jā, starp citu pirms es turpināšu, es pavisam aizmirsu pateikt, ka ja jums ir kaut kādi jautājumi, droši rakstiet čatā, ja, mēs visticamāk, šī webināra beigās, ja, atbildēsim šiem jautājumiem, varbūt, ja būs kaut kas super akūts, tad semināra gaita mēs atbildēsim uz kaut kādu konkrētu jautājumu, bet principā lūdzu rakstiet jebkurus jautājumus, vēlams tās tos, kas ir saistīti ar šodienas tēmu, bet var arī dažādas cits. Jā, un kāpēc tad ir jāuztraucās par sīkdatņu un saistītu tehnoloģiju jautājumu? Ir, uz to var paskatīties no dažādām pusēm, jā, pirmais ir lietotājā puse, jā, lietotāja pieredze, par kuru, nu, tomēr vairāki uzņēmumi, dažas iestādes arī uztraucās, jā, jo lietotājs, tas ir klients, ir priecīgs, jā, tad, nu, visticamāk arī ir lielāka varbūtība, ka jūs to klientu dabūsiet, ja? Bet no es, piemēram, kad es apmeklēju kaut kādu weblapu, un man pēkšņi parādās tas liels baneris, un tur kaut kādi jautājumi par sīkdatnēm, un vēl ir tā kā viens sliktāk, ir daudz sliktāk, ka tur vēl ir kaut kas jāatver, kaut kas jānospiež, un viss ir ļoti komplicēts, ja tur kaut kāds vesels saraks ar 100 lodziņiem, kur vajag izdarīt kaut kādu izvēli, ja, un tas aizņem 5-10 minūtes, nu, tas nav pavisam tā pieredze, kur es gribētu piedzīvot kā lietotājs, ja, un vai es izvēlos kaut kādu alternatīvu lapu pakalpojumu sniedzēju, vai es vienkārši ātri meklēju iespēju, kā aiztiesīt ciet šo banu, ja, un tad tāpēc tas jautājums ir aktuāls, kā notrošināt atbilstību, lai arī tam klientam, lietotājiem būtu patīkami atrastējies tajā lapa, un lai tas neaizietu prom, un tas principā būtu preti uzņēmumu iestādes mērķiem. Un nevienu ir, īstenība, tā atbilstība ir tik slikta, jā, ka obligāti viss būs tā lietotāja pieredze būs briesmīga. Un arī par to droši varat uzdot jautājumus, un mēs varam tā kā daļai pastāstīsim, cik varēsim par šo. Vēl, protams, ka ja jūs esat primārizētās arī speciālists vai jurists, tad vai līdzīgs cilvēks, tad droši vien ir jāuztraucās par šo jautājumu, tāpēc, ka ir atbilstība, atbilstības riski, naudas sodu riski, jā, un
Es jau minēju, ja, ka DVI teica, ka viņi uzmanību ir pievērsta cignatņu jautājumam. To var arī pamanīt viņu mājaslāpu un darbība, vai jūs jau esat saņēmuši, varbūt devai pieprasījumu par šo jautājumu, jo viņi ir veikuši preventības pārbaudes gan publiskajā sektora, gan privātajā sektora, e-komercijas sektora. Ja? Un tagad attiecīgas iestādes uzņēmumu cenšos šo jautājumu sakārtot. Mēs arī palīdzam dažiem un nu, atklājas, un ne tikai Latvijā, starp citu, ka šis jautājums ir, nu, nav, nu viens puses nav tik sarežģīts, ja, jo, kad, piemēram, mēs veicam datu audītus vai kas cits jums veic datu audītus vai jūs paši to darat, tad cik datu jautājums liekas, ka pavisam neliela daļa no visu audīta, bet īstenībā diezgan dažreiz varbūt tehniski komplicēta lieta, kā to sastaitīt tehnisku pusi ar juridisku pusi. Ja? Un tāpēc šī jautājuma sakārtošana nu, tiešām var aizņemt pusgādu pat vairāk, ja tur ir tā, ka jāsadarbojas gan no juridiskas puses, gan no marketinga puses cilvēkiem, gan arī varbūt no biznesa un tehniskas puses cilvēkiem. Ja, un tad ir Latvija tiek veikts preventīvas pārbaudes, bet vispār arī Eiropas mēroga, tas ir jautājums, un ne tikai Eiropas pasaules mēroga, tas ir jautājums, par kuru daudz runā, vairāki regulātori. Minēties jau šrēms vai nu, tā kā viena liela nevalstiska organizācija, kas vienkārši visu laiku cenšas bīdīt šo jautājumu uz priekšu un ir liels spiediens uz regulatoriem par tām izsekošanas tehnologijām un sigdātnam. Ja, tāpēc šis jautājums ir super aktuāls un ir diezgan viegli pamanīt kaut kādu neatbilstību vienkārši tāpēc, ka jebkurš lietotājs, jebkurš cilvēks, kas puslīdz zina, kā šo jautājumu apieties, var paskatīties. Kādas sigdātnes vai kaut kādas līdzīgas tehnoloģijas vai faili tiek izmantoti jebkura mājaslapa, ja, un saprast, ka tur ir neatbilstība vai pamanīt, ka baneris ja, neatbilst prasībām un pasūdzēties par to. Ja, to un es gribu arī atgādināt, ja, ka tas nu, vienkārši tās sūdzības varbūt saistītas ne tikai ar to, ka cilvēkam gribas parūpēties par savu privātumu, bet diemžēl ir tā, ka arī Tātos inspekcija stāsta daudz par to, ka daži cilvēki nu, grib izmantot savas tiesības, varbūt ļauna nolka vai vienkārši tāpēc, ka viņi nav apmierināti ar servisu pakalpojumu kā tādu, un tad vienkārši meklē kaut kādu vieglāku iespēju atgādināt par savam sapēm ja, uzņēmumu un pakalpojumu sniedzējumu. Jā, tāpēc, tā kā no atbilstības viedokļa, juridiska viedokļa, nu, Ir jāpievērš uzmanību tiešām šim jautājumam, jā, un jāsakārto un jāseko šim jautājumam. Un tieši arī daļai tāpēc, ka no regulātora viedokļa šis jautājums tiek izcels šobrīd, lai gan es teiktu, ka nekādas super jaunas prasības tur nav. Jā, tas normatīvais regulējums spēkā un piemērojas jau ir vairākus gadus, bet vienkārši tā publiska vīde sakara ar kaut kādiem dažādiem notikumiem, gan politiskiem, gan dažādiem drošības incidentiem, gan ar to vāru, kas piedara lielākiem uzņēmumiem kā Google un Facebook. Ja? Nu, tā, tas jautājums ir aktualizējies. Un tāpēc, ka arī tā kā regulātori kļuvuši daudz aktīvāki, daži pakalpojumi sniedzēji, piemēram, Google un citi brauzeri, pārlūk programmas, principa teica, ka viņi grib atteikties no tā, ka viņi piedāvā daļu no sigdātnēm, kas ir tikai trešu pušu sigdātnes par to, kas tas ir nedaudz vēlāk, jā, bet principa tā, ka drīz nebūs iespējas pat tehniski lietot kaut kādus sigdākņu vai līdzīgus risinājumus marketinga, ja, ka tādas iespējas nebūs, vai būs, bet būs ļoti ierobežoti. Sakarā ar to principu, to tehnoloģiju vērtība un apgrozījums samazinājas, ja, jo varbūt jūs zinājat no kaut kādām filmām vai no publikācijām vai no sava darba, kā no katrs lietotājs vai kaut kāda tika identificēta vienība, kā lietotājs, principā ir nosacīta reklāmas birža, ja,
par to, kādu reklāmu mums pārdot, cik mēs esam izdevīgi un tā tālāk. Ja, un viss tas biežas un reklāmas biežas, kontenta biežas, šobrīd piedzīvo tādu nelielu krīzi sakara tieši ar to, ka tas tehnoloģijas kļūst netik aktuāls, un tāpēc tas viss tirgus cenšas kaut kāda veida pārkārtoties un mainīt šo vīdi. Un tieši arī tāpēc, tā kā pat, ja būs kaut kāda neatbilstība no weblabs puses, ja tik un tā dažas tehnoloģijas nebūs iespējams lietot. Un mēs varam sākt tieši tā kā no tā atbilstības jautājuma, kas ir tā kā nosacīta juridiska puse, ja, par kuru vērts piedomāt, kā sakārtot šo jautājumu. Un tur tā atbilstības jautājuma ir gan tā tehniskāka puse, ja, par to, kam jāpievērš uzmanību drīzāk no tehniska viedokļa un tā juridiska puse. Runāt par tehnisku pusi, ja nedaudz aprakstot, kas ir sīkdāknes un līdzīgas tehnoloģijas, ja, principā galvenais nolūks tam tehnoloģijam ir saglabāt kaut kādu informāciju, tādu trekeru vai kaut kādu identifikācijas failu vai jūsu datora vai jūsu Parlog programma. Ja, vai sasaistīt to ar jūsu sociālo tiklu kontu, ja, lai identificētu, vai identificētu jūsu datoru, vai identificētu jūsu browseri, vai identificētu jūsu kā lietotāju. Ja. Nolūks ir tas, ka kaut kāds informācija, fails vai neliela bildīte ir saglabāta vai jūsu ierīces vai ir sasaistīta ar jūsu kontu un saglabāta tur citu pakalpojumu sniedzēju serveri tā, lai būtu iespējams izsekot vai jūsu datoru, vai jūsu browseri, vai jūs kā lietotāju, lai saprastu, kādas lapas jūs apmeklējat, ko jūs nopirkat, kādas lapas jūs apskatījat, ja? Cik ilgu laiku jūs pavadījat skatoties kaut kādu reklāmu, pat neobligāti uzklikšķinot uz šo reklāmu. Ja? Un, šī informācija, un tā kā, tur atkarīgs viss no stratēģijas, ja daži identificē, pieņem, ka viens cilvēks lieto vienu datoru, un tāpēc identificē cilvēku caur to tā kā, identifikātoru, kas atrodas datorā, citi identificē cilvēku caur to identifikātoru, kas atrodas browserī, ja pieņemot, ka nu, viens, piemēram, cilvēks ir ielogots Gmaila un visos browseros, kur viņš ir ielogots Gmaila, ja, tad visos browseros būs viņam līdzīga tā reklāmas pieredze, ja, vai identificēt viņu caur, piemēram, ielogošanos Facebook akaunta. Ja, un tas principā viss ir izdarīts, lai izsekotu jūs caur visu jūsu internetu pieredzi, kas ir no viens puses, tas vienkārši ir mehanisms, ja, kuru var izmantot labus nolūkos, lai jums radītos tiešām tās reklāmas, kuras jūs gribētu redzēt, ja, bet no citas puses, ja, to var arī izmantot, ja tas ir ļaunos nepareizās rokās, ja, vai tas izmantots pretlikumīgi, jūs vairs nevarat kontrolēt, kurš dati, nevar, tos var izmantot kaut kādi politiskie targetēšana, kā Cambridge Analytica gadījumā, piemēram, ja, kā, nu, un, vai ko parādīja arī pandēmija, ja, ka var ļoti viegli cilvēkus iespiest tajā informācijas burbuli. Un viņi uzskata, ka to, ka viņam rāda kaut kādu noteiktu kontentu, tieši atspoguļo to realitāti. Un, lai izmantotu tādas līdzīgas tehnoloģijas, pirmais jautājums parasti ir, vai vajag piekrīšanu, vai vienkārši drīkst izmantot. Ja? Un parasti tas, tā kā sīkdātnes, es saukšu tagad visu par sīkdātnēm, lai būtu vieglāk, dalās uz dažādām kategorijām, ja? Un daļa no tām sīkdātnēm ir nepieciešama parasti, lai nodrošinātu weblabas funkcionēšanu. Nu, piemēram, lai atskaņot, parādīt kaut kādu video, ja, kas ir, es nezinu, piemēram, weblabas fonā, ja, vai atskaņot kaut kādu skaņu vai palaistu tērzētāju jeb čatu, ja, atbalsta čatu. Nu tā, ir kaut kas, bez kā lapa, nu vienkārši bez kā lapa nevarēs funkcionēt. Un tam sīkdātnēm nevajag piekrīšanu. Tas ir vienkārši daļa no viens no kiegeļiem, ja. Weblapā, bet vēl ir arī cits sīkdātnes, kas palīdz lietotājiem saņemt to, ko viņš grib saņemt. Pārsvarā tas ir, piemēram, saistīts ar to, ka lietotājs grib redzēt weblapu noteikta valoda, ja, un tad, tad vienkārši weblapa caur tām sīkdātnēm uzglabā to valodas izvēli, kas arī ir
faktiski sanāk, ka pieprasīs pakalpojumus. Vai lietotājs, piemēram, izvēlas kaut kādas preces, ieliek preces grozā, un lai groza saglabātās tas pie preces, ja, lai vispār tā funkcionāli tā darbotos. Ja, tad nu, šī sīkdatne sanāk, ka tas pieprasīts pakalpojums, un tas sīkdatnes apkalpo to pieprasītu pakalpojumu. Tāpēc tam nevajag piekrīšanu. Ja, cits tas ir analītiskas un marketinga piekrīšanas, kas dažreiz ir apvienotas viena kategorija, un analītiskas, tas ir, piemēram, Google Analytics, un viss tas, kas palīdz jums saprast to plusmu caur weblapu, ja kādi lietotāji, cik daudz, no, kā viņi, no kurienes viņi atnāk, kādi varbūt meklēšanas rezultāti ar viņiem saistīti, ko viņi meklē un kāpēc jūs atradāt tieši caur šo meklēšanu. Un marketinga, ja, marketinga sīkdatnes ir tas, kas tā kā tieši ļauj piedāvāt cilvēkam to reklāmu, izseko viņa pieredzi, ļoti bieži marketinga sīkdatnes arī ir trešu pušu sīkdatnes. Jo pirmas pušu sīkdatnes ir tas, kas ir tā kā izstrādātas un uzglabājās un izmantotas tikai vienas weblapas ietvaros, ja. Un trešas pušu sīkdatnes, tas, piemēram, Facebook sīkdatnes, ja, kas ļauj sasaistīt Facebook lietotāju un to cilvēku, kas apmeklē jūs labu. Nu, nosacīt, piemēram, es paskatījos, es apmeklēju kaut kādu internetu veikalu un pēc tam aizietu savu Facebook profilu, es redzēšu šī internetu veikala reklāmu arī savu Facebook profilā. Ja tas sanāk, ka tas, tā sīkdatne, kas sasaistā tas divas pieredzes ar Facebook, sīkdatne, kas ir tā trešas pušas sīkdatnes. Un vēl vairāk tas arī varbūt saistīts ar visādu to informāciju pārdošanu, nodošanu, tā ir reklāmas bīžu, ja informācijas apmaiņu, apkopošanu, kas ļauj jums vēl vairāk individualizētas reklāmas piedāvāt. Ja, un tās marketinga sīkdatnes ir ļoti daudz un dažādas, parasti tieši to ir visvairāk weblapas un to izmantošanai vajag piekrīšanu. Ja, un tad sanāk, ka ja atkārtosim, ka ja bez tās tam sīkdatnēm mājaslapa nevar funkcionēt, tā kā tā, ja ir funkcionē, tad piekrīšanu nevajag. Ja tas ir kaut kāds pakalpojums, kuru pieprasa lietotājs, un ja nav sīkdatnes, tas pakalpojums nevar funkcionēt, ja valoda, gros, kaut kāda nosacīta preču sakārtošana pēc cenas, ja, piemēram. Tad nē, šādam sīkdatnēm atkal nevajag piekrīšanu, jo bez to weblapa nevar funkcionēt. Bet pārējiem piekrīšanam, ja marketinga un analītiskas lietas, tur piekrīšana būs nepieciešama. Ja? Un tur ir ļoti svarīgi sasaistīt to tehnisku un juridisku pusi. Un kā parasti tehniski, ja izskatās tā piekrīšana? Piekrīšana mēs dabūjam caur banneri parasti. Ja? Un tam bannerim jāizskatās atbilstoši, par to nedaudz sīkāk tālāk pastāstīs kolēģi, ja? Bet nu, galvenais veids, kā to darīt, lai cilvēks reāli izdarītu kaut kādu aktīvu izvēli. Ja, un tā izvēle parasti, nu, kā pierādīt weblāpa, ir, ja cilvēks nospiež uz kaut kādu pogu. Un tas ir parasti banneris. Ja. Un tā kā dažāda veida sīkdatnēm vajadzīga dažāda piekrīšana, ja, tad jābūt ne tikai izvēlei par piekrīšanu, vienkārši piekrīšanas iespēja, bet arī izvēlēja attiecību uz to, kādas sīkdatnes ir un kādas sīkdatnes nav, kādas sīkdatnes lietotājs grib likt, ļaut izmantot pret viņu vai viņa labajā, vai nedrīkst. Un, protams, ka, nu, piemēram, mēs varam šeit redzēt, ka nepieciešamas sīkdatnes šajā gadījumā ir tur izvēles iespējas vairs nav, lai gan formāli vienkārši norādīta tā kategorija, bet nu, lietotājiem nav iespējas izvēlēties vai neizvēlēties, jo vienkārši tā kā, bez to sīkdatņu mājaslapa nefunkcionēs. Banneris ir viena lieta, ja? Tas ir tas, ko tā kā, mēs pirmajā vietā redzām. Ja, bet ir ļoti svarīgi, lai banneris būtu reāli tehniski sasaistīts ar to, ko lietotājs nospiež uz tā bannera un to, kas notiek aiz mugurē. Ja. Jo, ja es, piemēram, nesniedzu piekrīšanu, es vienkārši sāku atstāt tikai nepieciešamos vai es negribu lietot sīkdatnes. Ja mēs, piemēram, pārbaudām brauzeri un, piemēram, tās šajā slaide var redzēt, kā tas izskatās Google Chrome brauzeri, ja, kad mēs pārbaudām, kādas sīkdatnes ir tajā Chrome saglabāts no šīs weblapas, ja, ka tur tiešām paliktu tikai nepieciešamas sīkdatnes, ja,
nav piekrīšanas, ir nepieciešamas. Nevar būt tā, ka mēs nesniedzam piekrīšanu, neko nenospiežām, neizdalāmies neko, bet pēkšņi tur kaut kāds Facebook, Google Analytics, un tā ir ļoti bieži izplatīta kļūda, ko var redzēt gandrīz katra lapa. Un vienu no svarīgām piebildam šeit ir tāda, ka saprotams, ka ļoti vairākus gadījumus weblapas turētāja uzņēmuma iestādes pasūta to sīkdatņu bannera pakalpojumu pie trešajām pusēm, jā, un vai weblapa vienkārši pie trešajām pusēm, un nezinu, kas notiek tur tehniski aizmugurē ar tam sīkdatnam, bet to ir ļoti svarīgi zināt un kontrolēt arī tos, tā kā tas trešas puses, tos pakalpojumus nezinu, kas jums izstrada weblapas vai to bannera izstrādā, jā, jo varbūt viņi var teikt, ka tur viss ir labi, jā, bet, nu, tik un tā atbildības viņam nebūs, jums būs atbildība un ļoti svarīgi tiešām pārbaudīt. Pie tam pārbaudīt ne tikai no Google Chrome, bet no dažādiem brauzīriem, ja ir iespēja no kaut kāda vēl tā kā sīkdatņu un līdzīgu tehnoloģiju izsekošanas kaut kāds risinājumu un tādi ir dažādi bezmaksas vai maksas, jā, lai pārbaudītu savu weblapu, kas jūsu weblapa ir, jā, jo nu, tas ir tas, kam ir jāseko līdzi. Jā, un attiecīgi, ja mēs lietotājs izvēlējies atbilstošu sīkdatnes, piemēram, saka, jā, es gribu, es piekritu analītiskas Facebook trešas puses marketinga sīkdatnes, ok, un tad attiecīgi sīkdatnes ir ieliktas saglabāts brauzeri, jā, vai tur ir saistīts ar sociālo tiklu kontu, un tas ir ok. Jā, tā ir jābūt, bet nu, tam ir jāseko līdzi, jā, un jāsaskaņo gan to tā kā atbilstības puse, gan marketinga cilvēku darbību, gan arī to varbūt tieši pakalpojumu sniedzēju darbību, kas palīdz visu šo nodrošināt, lai tiešām, jo tās darbības, jā, marketings un tās stratēģijas var mainīties ļoti bieži, jā, un jāseko līdzi, jo tā weblāpa ir diezgan dzīva būtne, ja, kas var mēdz mainīties, ir tikuši noteikts jomas, un ir svarīgi kaut kā šo jautājumu nosēkt un sevkot tam līdzi. Bet tagad tas ir nedaudz par to tehniskāku pusi, jo to tiešām arī ir diezgan viegli pārbaudīt, un tagad mana kolēgi Gabriela pastāstīs sīkāk par to, kas tur ir tā kā no juridiskas puses drīzāk ir vērts pievērst uzmanību un kā tam bannerim jāizskatās. Jā, paldies, Anna. Tad kā jau pieteikts, es šodien ar jums gribu parunāt par juridisko pamatu datu apstrādē, kas izriet no šo sīkdatņu izvietošanas lietotāju ierīcēs. Kā jau jūs varējāt noprast no Annas stāstītā, principā šobrīd vienīgais pamats sīkdatņu izvietošanai ir piekrišana, ja regulas piemērošanas sākumā vēl bija uzskats, ka piemēram analītiskās vai statistikas sīkdatnes varētu varbūt izvietot ar uz leģitīmo interešu pamata, tad šobrīd šāda pieeja nav iespējama, un to ir apstiprinājis arī uzraugs, ka vienīgais veids, kā mēs izvietojam šīs sīkdatnes, ir piekrišana. Un līdz ar to mums ir jāsaprot, ko tad tā piekrišana nozīmē un kā tā izpaužas. Regula sniedz definīciju piekrišanai, kur ir sniegti vairāki kritēriji, kuros principā šobrīd ir ielasīts ļoti daudz, un tas viss ir jāspēj iedzīvināt savās mājaslapās. Proti, tātad piekrišana ir brīvi sniegta, konkrēta, apzināta, viennozīmīga, un tā ir izteikta skaidri apstiprinošu darbību veidā. Nu, man liekas, tas pēdējais nu pat jau vajadzētu būt visiem zināmam, it īpaši ņemot vērā tādu Eiropas Savienības tiesas konkrēto un viennozīmīgo praksi šajā jautājumā. Ja mēs atnākam uz mājaslapu un vienkārši tajā uzturamies, turpinam to lietot, scrollējam lejā saites vai tam līdzīgi, tas nenozīmē, ka mēs esam piekrituši sīkdatnēm, un kas laikam jau novērojot piemērus, ko pamatā jau ievēro pārziņi, nedrīkst būt iepriekš atklikšķināti šie vai ieķeksēti tie lodziņi. Bet nu, tas ir tikai par to aktīvo
aktīvo vai skaidri apstiprinošo darbību, kas ir jāveic datu subjektam, bet patiesībā, lai piekrišana juridiski skaitītos korekti saņemta no datu subjekta, tur ir vairāki elementi, kuriem es gribētu ar jums iziet cauri. Tātad datu subjektam ir jādot reāli iespēju izvēlēties, vai viņš sniedz vai nesniedz šo piekrišanu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka brīdinājuma logā vai banerī ir opcijas piekrist vai nepiekrist un sloks uz vairāk informācijas, kas sniegs visu nepieciešamo informāciju. Respektīvi vairs, nu vai nevis vairs, bet nedrīkst būt tādi baneri, kur ir tikai piekrist vai saprotu un pieņemu. Datu subjektam ir jāvar atteikties arī pašā banerī no šo sīkdatņu izvietošanas, un atteikšanās var būt arī noformulēta, piemēram, tā, ka es piekrītu tikai nepieciešamajām, kas faktiski nozīmē, ka visām citām es nepiekrītu. Piekrišanai ir jābūt sniegtai attiecībās noteikti datu apstrādes mērķi, kas nozīmē, ka mums ir jāsegmentē šīs te sīkdatņu kategorijas, par kurām runāja Anna, un mēs sniedzam atsevišķas piekrišanas analītiskajām sīkdatnēm, atsevišķas piekrišanas marketinga sīkdatnēm, un ja ir kādas citas, tad arī tām, respektīvi, nav pieļaujams vairs arī tikai tāds baneris, ja ir dažādi veida sīkdatnes, un mums ir tikai podziņa piekrītu, ja mums patiesībā ir dažādas kategorijas, taču nu, nav arī jāiet galējībās, un datu subjektiem nav jāpiekrīt, lai gan es tā īsti neesmu redzējusi, ka datu subjektu piekrīt gandrīz vai katrai sīkdatnē, mēs drīzāk runājam par konkrētām sīkdatņu kategorijām, un ja viņš piekrīt kategorijai, tad mēs izvietojam tās kategorijas sīkdatnes. Datu subjektam ir jābūt informētam par to, kas ir, kādas sīkdatnes tiks izvietotas un kā šie dati tiks informēti, bet par to es pastāstīšu arī detalizāk nedaudz vēlāk. Tāpat piekrišanas teksts nevar radīt pārpratumus par to, kādam nolūkam piekrišana tiek sniegta, un pašam tekstam gan banerī, gan sīkdatņu politikās, gan arī nu, vienkārši privātuma politikā ir jābūt viegli uztveramam, pārskatāmam un skaidri nošķiramam. Tam būtu jābūt maksimāli vienkāršā valodā, lai cilvēks saprastu, kas ir tas, kas ar viņa datiem tiks darīts, un ja viņš tam nepiekrīt, lai viņš saprastu, kas līdz ar to notiks. Jā, ko es vēl nepieminēju, nu, datu subjekts nepiekrīt sīkdatņu izvietošanai, tas viņam nevar radīt nekādas negatīvas sekas, piemēram, nevar būt tā, ka viņš nedrīkst tālāk apmeklēt mājaslapu, vai viņš nedrīkst pabeigt pirkumu, vai tam līdzīgi. Tas nav pieļaujams, un ja šādi mājaslapas ir konfigurētas, tad tas nozīmē, ka piekrišana, lai piemēram, pircējs pabeigtu savu pirkumu, tad piekrišana nebūs sniegta brīvi. Tāpat pašam banerim ir jābūt tādam, kas nepamudinās cilvēku vai nu, lietotāju izdarīt to izvēli, ko mēs gribam. Krāsas, šifri, novietojums, tam visam vajadzētu būt neitrālam, vienādam attiecībā uz piekrītu atsakos vairāk informācijas. Mēs zinām, ka automātiski cilvēki baneros tiek izmantota vai nu piekrītu podziņā citā krāsā, vai tā parasti vienmēr ir vairāk kreisajā pusē, kur cilvēks automātiski uzspiedīs, pat neizlasot, kas tur ir. Tas viss kopā nu jau tiek uzskatīts par lietotāju datu subjektu pamudināšanu un tādu traucēkli, kas viņiem neļauj sniegt brīvu piekrišanu. Līdz ar to no tādām praksēm arī vajadzētu izvairīties.
Tāpat ir jāatcerās, ka pārzenim šī piekrišana būs jāspēj pierādīt, un tas ir arī iemesls, kāpēc tie baneri tiek izvietoti, bet vienlaikus piekrišana ir jāvar atsaukt tikpat vienkārši, kā tā ir sniegta. Nebūs atbilstoša regulai tāda situācija, kur pārzinis sīdeņu politikā pasaka, ka jūs varat tur iestatījumos savā interneta pārlūkā iestatīt, ka jums neievietot, piemēram, mārketinga vai kaut kāda konkrēta veida sīkdatnes, vai lai attiektos no sīkdatnēm veicēt kaut kādas darbības savā interneta pārlūkā, tas vairs nebūs atbilstoši, nu tas arī jebkurā gadījumā nebija atbilstoši, bet šobrīd ir skaidrs, ka tas būs uzskatāms par pārkāpumu no uzrauga puses, jo atteikšanās ir daudz sarežģītāka datu subjektam nekā piekrišana, un tas iet pretī tam principam, un līdz ar to sīkdatņu politikās ir jābūt vai nu atkal šim baneru veidīgajām podziņām, kā mēs atsakam vai mainām savu piekrišanu, piemēram, uz citām kategorijām, vai, nu, jā, vai to kaut kā citā veidā ar baneri organizēt. Un kas jau īstenībā ir vairumā pazudis, bet es redzu, ka it īpaši nu, tādu same trešo valstu lapas vēl turpina dažreiz pielietot, tā saucamās sīdeņu sienas, jeb cookie walls, nu tas nu pat jau arī ir absolūti nepieņemami. Tas nozīmē, ka nedrīkst būt tā, ka lietotājs faktiski nevar izmantot lapu, ja viņš nesniedz piekrišanu. Proti, ja viņš atsakās un saka, ka es nepiekrītu, tad mājaslapa viņam nav pieejama. Un, protams, piekrišanas tiek sniegtas pirms šīs sīkdatnes tiek izvietotas ierīcē, bet par to jau Anna runāja, par to tehnisko pusi. Tātad mēs apmeklējam mājaslapu, mums izlaids baneris, bet tehniski šīs sīkdatnes mūsu ierīcē nonāk tikai tajā brīdī, kad mēs uzspiežam uz es piekrītu. Daži piemēri, ko es esmu atradusi, mūsu pašu Latvijas esošajās mājaslapās, es gribēju ar jums paanalizēt, piemēram, pati apakšējā ir viens no labajiem piemēriem vai paraugiem, jo ir iespēja gan pielāgot izvēli, gan nepiekrist, gan piekrist uzreiz, tās visas ir vienā krāsā, neveicinā, pats baneris ar savu izskatu nepamudina izdarīt iespēju piekrist, ir pieejama detalizētāka informācija, kur arī ir informācija, kas ir sīkdatņu banerī un ir saitus privātuma politiku. Savukārt augšējie piemēri mūs vienkārši informē, ka mājaslapā tiek izmantotas sīkdatnes un mēs varam piekrist, mēs nevaram nez nepiekrist, uzzināt vairāk, mēs varam aiziet uz privātumu politiku, kur par sīkdatnēm īsti nekas nav rakstīts. Nu, šādi baneri nav atbilstoši un vēl jau vairāk tādēļ, ka tiek izvietoti vairāku kategoriju sīkdatnes un mēs nevaram piekrist kādai konkrētai, mēs piekrītam uzreiz visam. Savukārt šis augšējais piemērs jau ir nedaudz labāks, tur ir piekrītu, nepiekrītu pogas. Es, protams, nu, no tāda uzrauga skatu punkta domājot, sagaidītu, ka varētu būt iebildumi par krāsām, tomēr tas piekrītu ir izcelts, kas vairāk aicina nospiest tieši to pogu. Un, nu, kas ir kļūdaini, ir tas, ka nav iespējas pielāgot šo te izvēli. Tāpat apakšējā banerī pieņemt un turpināt, līdzīgs, kā mēs jau runājām, ka vienkārši piekrītam visam bez nekādas pielāgošanas. Augstākās tiesas mājaslapa nesen arī ir izvietojis savu sīkdatņu baneri, kas arī tāds ļoti lakonisks un
interesanti, vai viņi kādā brīdī to mainīs. Nu, un tad, protams, piemērs, uz kuru daudz ir paļāvušies, ir iespējams, jūs atpazīstat sīkdatņu baneris, ko izmanto valsts pārvalde, arī DVI, bet, nu, ņemot vērā šīs DVI jaunākās vadlīnijas, arī šāds baneris patiesībā nav atbilstošs, jo tajā nav iespējas atteikties no visām, izņemot tehniskajām vai nepieciešamajām sīkdatnēm, neejot uz to otro logu, otro slāni, kur ir pielāgota izvēle, kas ir problemātiski. It īpaši, ja mēs gribam ņemt par paraugu valsts pārvaldes vai DVI mājaslapu, tad šim ir jāpievērš uzmanība. Nu, lūk, un tad rezumējot to visu, tai informācijai, kam ir jābūt sīkdatņu banerī, tajā pirmajā slānī principā ir jābūt informācijai par pārzini, bet nu, tas var būt nosaukums vai tur vairāk reizes rakstīts numurs adrese, bet tam ir jābūt, nu, tas ir ar atrunu, ja tā informācija nav atrodama kaut kur citur mājaslapā, piemēram, tur par mums sadaļā vai kaut kur apakšā, nu, to uzrauks atzīst par okei, ja? Ja, piemēram, ir tikai nosaukums vai ka mēs darbojamies kā pārziņas, nevis ir kaut kādi jau rekvizīti. Ir jābūt aprakstītam izmantot to sīkdatņu nolūkiem, jābūt informācijai par to, vai tās ir pārziņas sīkdatnes vai ir tiek izmantotas trešo pušu sīkdatnes. Jābūt informācijai par datu veidu, ko apkopos un ko izmantos, ja būs veikta profilēšana. Jābūt informācijai par to, kā lietotāji var pieņemt vai mainīt vai grozīt vai atteikties no sīkdatnēm, kā arī skaidri redzamai saitei uz otro informatīvo līmeni, nu, kur ir detalizētāka informācija vai sīkdatņu politika, uz kuru var aiziet, kurai var viegli piekļūt. Bez piekrišanas paušanas. Proti, nebūs arī atbilstoša situācija, ja mums ir sīkdatņu baneris, uz kura ir saite uz sīkdatņu politiku, bet sīkdatņu politiku mēs nevaram izlasīt, ja mēs jau vai nu piekrītam vai nepiekrītam. Nu, protams, šī visa informācija, tas baneris mums ir jāiesniedz formātā, kas ir viegli izlasāms, pārskatāms un tam ir jābūt pieejamam līdz lietotājs sniedz savu piekrišanu. Savukārt sīkdatņu politika un tajā esošā informācija principā ir izsacināma no regulas 13. Panta, kas ir vadlīnija privātuma politikai, bet nu, tāds minimums, ko arī uzraugs ir noteicis, ir tātad apraksts par sīkdatnēm, kas viņas vispār ir un kādas ir tās funkcijas, kāpēc mēs viņas izlietojam. Atkal jau informācija par veidiem un nolūkiem, kam mēs šīs sīkdatnes nodosim, un tur gan ir jābūt aktuālai informācijai, ja mēs izvietojam jaunas sīkdatnes, tā ir jāpapildina, tā ir jābūt saprotamai, tur uzrauga ieskatā nepietiek tikai ar kaut kādu kategoriju, vajadzētu būt uzņēmumu nosaukumiem vai jau tādām konkrētām norādēm, kam tad tie dati tiks sūtīti. Tas ir tāds jaunums, un kas varbūt neizriet tiešā tekstā no tā 13. Panta regulas, bet un kas varbūt vēl nav tik izplatīts praksē, ir nepieciešamība aprakstīt, kā apstiprināt, atteikties vai atsaukt savu piekrišanu, kas, nu, tādā, jāteic, tiešā tekstā regulātors sagaida, ka sīkdatņu politikās būs aprakstīts, ka jūs savu piekrišanu varat izteikt, nospiežot uz pogu piekrītu, atteikties, tur nospiežot uz pogu nepiekrīt un modificēt vai grozīt kaut kādā konkrētā veidā. Bet tam, kam vēl ir jābūt šajā sīkdatņu politikās, vajadzētu būt iespējai šīs te piekrišanas grozīt, un to es neredzu bieži sīkdatņu politikās.
Un tas labais prakses piemērs būtu, ja ir kaut kāda poga vai saite, uz ko mēs varam uzklikšķināt, un tad mums atkal, piemēram, izlastas banera veids vai tips, kur mēs tad varam vai nu atsaukt savu piekrišanu vai viņu kaut kādā veidā grozīt. Piemēram, mēs varam atstāt analītiskās, bet mēs vairs negribam mārketinga sīkdatnes. Tāpat ir jābūt informācijai par glabāšanas ilgumu un nosūtīšanu uz trešo valstu vai starptautisko organizāciju un informāciju par profilēšanu, bet nu, tas jau ir tāds diezgan skaidri noteikumi par to ilgumu. Jā, tam gan ir jābūt aprakstītam skaidri. Katram sīkdatņu veidam ir jābūt vai nu konkrētam termiņam, vai nu kaut kādam priekšnoteikumam, kad šīs sīkdatnes tiks izdzēstas. Un visai šai informācijai kopumā ir jābūt vienkāršā valodā, viegli uztveramai, tā, lai datu subjekti neapjūk, var taisīt šos te slāņus vai dalīšanu, kas slēdz pa segmentiem un tā informācija parādās, bet regulātors tāpat uzsver, ka ir jābūt arī kaut kur pieejamai informācijai, lai to visu var izlasīt vienā tekstā, nevis tikai, piemēram, virsrakstiņus. Un ideālā gadījumā datu subjekti, ja lietotāji ar šo visu iepazīstās, pirms viņi sniedz savas piekrišanas baneros un tad turpina lietot mājaslapas. Tas tāds ātrs juridiskais apskats, un es došu vārdu atpakaļ Annai, kas izstāstīs par alternatīvām sīkdatnēm. Paldies, Gabriela, par šo stāstu. Tad es savukārt turpināšu pastāstīšu pavisam īsi par tādām lietām, kā, nu, ja jums gadījumu liekas, ka tas ir sīkdatņu risinājumi, ir pārāk sarežģīti, tipiši, ja jūs lietojat tas trešu pušu sīkdatnes, ja tur ir tā lieta pārsvara jūtā problēma. Kādas varbūt ir alternatīvas, kuras šobrīd ir pieejamas vai kuras potenciāli būs pieejamas? Jo, kā es jau minēju, jā, pārsvarā tas ir attiecināms uz to marketinga, jā, pusi, kad ir lietotājiem ir smagi ar tām sīkdatnēm, jā, gan varbūt marketingam ir pārāk grūti visu to pārvaldīt un nav sapratams, vai tas dod kaut kādu efektivitāti, jo vienkārši šis ir jau pārāk sarežģīts un grūti pārvaldīt. Tad attiecīgi, kādas ir tās potenciāli pieejamas alternatīvas, ja mēs negribam izmantot sīkdatnes vispār, jā, tad ir, nu, šobrīd ir tā kā divi virzieni, jā, kad mēs gribam atgriezties varbūt uz kaut kādu tā kā vecāku modeli, jā, vai konservatīvāku modeli, uz kura pamata var uzbūvēt kaut kādus jaunus risinājumus, jā, vai mēģināt izmantot kaut ko jaunu. Ja? Un tas ir tā konservatīvāka modela, ja ir saistīta ar to pirmkārt kontekstuālu reklāmu, par ko jūs droši vien jau dzirdēt, ja tā bija daudz, daudz aktuālāka pirms sīkdatņu popularizēšanās un izmantošanas paplašināšanas, ja tas faktiski nevis lietotāju targetēšana, bet reklāmu satura pielāgošanā weblapas saturam, jā, ja? Attiecīgi, ja tur kaut kāds mamiņu portāls, jā, ja? Tur nepiedava azartspēles, jā, ja? Bet, nu, piedava kaut kāds bērnu pārtiku, drēbus un tā tālāk. Un tas vienkārši prasa izpētīt vairāk to, tā kā, mērķa auditoriju tai lapai. Cits risinājums ir pirmo vai tā saucamās zero party informācijas izmantošana, ja, kad jūs lietotājs atstāja jūsu lapa kaut kādu informāciju, ievādot to. Nu, piemēram, ir reģistrēts profils, ja tur vārds, uzvārds, e-pasts un tas saturs, kuru lietotājs pats atstāja, saražo, teiksim, tā weblapa, ja, un caur to var pētīt lietotāju, ja, bet tad attiecīgi var ievilināt lietotāju ar kaut kādu reģistrēšanas iespēju vai kaut kādas informācijas atstāšanu, ja, tā kā savam rokām.
teiksim tā. Un, jā, un neskatoties uz to, ka tas risinājums ir diezgan nu, vecs, jā, un pārsvari jau tiek izmantots, ir dažādi jauni to starp startu vai pakalpojumu sniedzēji arī tā kā lielāki, kas cenšas vienkārši izmantot kaut kāds tikai cits analizēšanas, izpētīšanas metodes, lai vairāk saprastu to lietotāju tikai pēc tās pieredzes, kas ir saistīta ar lietotāju sniegtiem datiem, daudz subjekta sniegtiem datiem. Jā, un jā, ir vēlamā teikties tikai no trešu pušu sīk datnēm, kas ir arī sapīgs pasākums, ja pat tik un tā to drīz vairs gandrīz nebūs. Jā, tad nu paliek tas pirmas pušu sīk datnes, kas ir tā kā paliek un tikai ir jūsu weblapa un nav saistīts ar kaut kādu datu ar informāciju nodošanu trešajām pusēm, kas nav jūsu uzņēmums vai iestādi. Tas, kas ir saistīts ar kaut kādu tādu inovatīvu virzienu, ir visādi dažādi risinājumi. Piemēram, Google zinot laikam, ka tas trešas, ka tas sīkdatnes jau mirst, ja, un saņemot par to arī vairākus aizradījumus no uzraudzības iestādām, piemēram, Francijā, jo Google arī, kad jūs pirmo reizi vispār caur savu brauzeri apmeklējat Google meklēšanas riku, ja, tad jums arī ir sīkdatņu baneris, un Google viņam aizradīja ar to, ka viņam nav atteikties no visām tādas izvēlēs, un viņi to saka ieviest, un nu, laikam kaut kādu brīdi ir sapratams, ka ir vieglāk atteikties un tas opcijas. Varam, Google ir ievieši tas privacy sandbox, kas ir privātumu smilškasti, kur viņi izstrādā dažādas risinājumus par to, kā targetēt nevis konkrēti, katru konkrētu lietotāju, bet lietotāju kā daļu no grupas, ja, teiksim, tā, kā nevar teorētiski izšķirt cilvēku konkrētu, jā, bet var izšķirt tur grupas kaut kāds, tur es nezinu, sievietes no 18 līdz 19 dzīvo Rīgā, strādā finanšu nozare, jā, nu tā, un tad tai grupai tiks piedāvātas noteiktas reklāmas, bez kaut kādas identificēšanas un iespējas atkal to lietotā identificēt, jā, bet tās risinājums, kas tiek attīstīts un tur viss diezgan dinamiski mainās un tā procesam var pievienoties, tā kā, piemēram, to var apmeklēt. Un ir ļoti līdzīgi risinājumi, kas cenšas to tā kā identitāti visparināt, teiksim, tā, lai tā nebūtu iespējams izšķirt atsevišķu lietotāju, kas varbūt saistīta ar tā kā, no vienas puses sakumā lielu datu apkopošanu, lai izpētītu to auditoriju un pēc tam tāda veida, lai tas lietotājs tur pazūstu, tad risinājumi pastāv, jā, un vai attīstās, un varbūt tiem ir vērsts pievērst uzmanību vismaz nākotnē. Jā, un tad šeit sanāk, ka principa ir, protams, kā ir lietotāja pieredze, bet nu faktiski, kā mēs redzam arī no savas pieredzes, ir divas pusi, kā atbilstība, kas, nu, juridiska, drīzāk juridiska tehniska, ja datu aizsardzība nosauksim to tā, un ir marketings, ja, un tā ir tā kā joma, kur viss pārklājas, tur ir tā kā tieši tas kaut kas, kur ir tā pareiza atbilde, kā ir jādara, un protams, tam visam ir jābūt risku kontekstā, ja, kā jūs, piemēram, jūs saprotat, ka jūs nu, kaut kādu iemeslu dēļ nevarat visu pareizi juridiski izdarīt, ja, bet jo citādi jūs pazaudēsiet visus savus klientus, un viss vairs vai blāpas nevajadzīga, ja, tad ir jāreķinās ar atbilstošiem riskiem, ja tur vadība, jūs pieņemat tādus riskus, tad ir tas, tā ir tā pārklāšanas joma, kurai ir jāpievērš uzmanība. Un tad īsumā beigās gribētu pateikt, kad ir tā, kas ir tāds rīcības plāns. Pirmais, saprast, kas vispār ir jūsu weblapa, kādas cikdantas vai kādas citas tehnoloģijas, ja visās dažādas tiek izmantotas izsekošanas. Un vai kuras no tām ir nepieciešamas. Ja jūs jau minēju, ka dažreiz weblapu jūs paši neizstrādājāt, un tad tur jau kaut kas ieliktas, un nu, vispār tas nav vajadzīgi, un varbūt jūs vispār nezināt, kas tas ir. Jā. Un tad ir nepieciešams tik gala no visa liekā, un ir, kad jums ir zināms, kas ir vajadzīgs, jā, tad saprast, apkopot to sīkdatņu privāto politikā, kaut kādu informācijas dokumenta, teiksim tā, un saprast, kam vajag piekrišanu, nevajag piekrišanu, attiecīgi sakārtot to baneri, un to, kas notiek banerim aizmugurē, to piekrīšanu, ja, un to informēšanu, par kuru arī Gabriela ir stāstījusi.
Un tagad mums ir palicis kaut kāds 10 minūtes jautājumiem. Sāksim varbūt pēc kartas, kaut kāds varbūt jautājumus apvienosim. Jā, tad nav atbildēts pirmais jautājums, cik datu banneros ļauj izvēlēt tikai to, kas ir saistīts ar datu glabāšanu, tikai cik datnes, vai lietotāja datu uzglabāšanu jebkur. Jā, tad varbūt tas ir jautājums izriet no tā, ko es stāstīju, par ko, tur, kur informācija tiek uzglabāta par to izsekošanu. Jā, bet kad mēs runājam par tām cik datu banneriem, jā, runa iet par to lietotāju izsekošanu, ja? Jo, kad es informācija, tas sīkdatnes vai kaut kāda tas bildes, pikseli, piemēram, daļa no viņiem tiek uzglabāta no ierīcēs vai caur porlaku programmām, ja? Un daļa no tiem tiek uzglabāta serveros, piemēram, Facebook serveros, ja? Par to gairu, no nevis uzņēmuma serveros. Ja? Ja mēs runājam par to, kā jūs, es tādu cilvēks reģistrējās, reģistrē pie jums profilu, un te informācija tiek uzglabāta jūsu serveri, tas nav par sīkdatni, tas nav sīkdatni jautājums, tas vienkārši ir tāds pārstas privātuma politika jautājums, privāta politikas jautājums. Ja? Un varbūt tā ir skaidrāk, tā robežā. Tā, nākamais jautājums, vai darba e-pasta uzstādīt iekšē uzraudzības sistēma, lai novērst pēršanas datu noplūdi, vai tas ir ok no darba vai GDPR viedokļa? Jā, nu tas nav tikai tīri par SIG datnēm, bet es sapratu, ka tas ir par, nu, lai novērot darbinieks, ko viņi un kā uz kurieni viņi sūtā, jā, lai nu, vienkārši aizsargātu konfidenciālu informāciju. Tas ir drīzāk par darbinieku novērošanu, jā, un tur jāskatās pirmkārt, atkal pirmais solis, cik dzīļi tas tiek veikts, jā, kāda data tiek ievākti, un vai tur kaut kas ievākts, jā, ja vispār ir tā kā noslēgt, tas tā kā tā caurule, jā, ir ciet, informācijas noplūdes caurule, tad tas ir labāk, ja tur kaut kāda novērošana notiek, tad ir jāskatās kāds datu apjoms un jāinformē darbinieki jebkuru gadījumā. Nākamais jautājums par to, kas ir tāds kaitīgs lietotājam, tā, ja kā izmanto SIG datnes. Īstenībā ir tās, ka, nu, pirmkārt, atkal, nu, nevajag, tiešām nevajag domāt, ka tas ir kaut kas slikts, jā, bet tā visa targetēšanā primārais nolūks principā ir labs, lai jūs atkal atvērtu kaut kādu internetu veikala weblapu un jums tur neradītos, es nezinu, kaut kāds laika prognozes vai jums neradītos kaut kāds cits reklāmas, jūs gribat pasūtīt apuvus, ja jums rada pēkšņi kaut kāds lupu krāsas, ja, nu, lai tiešām viss būtu atbilstoši jūsu interesi, jūs neturētu savu laiku vai jūs ātrāk atrastu to, ko jūs tiešām meklējat. Ja, bet pieredze ir paradījusi, ka šo informāciju var apkopot arī, lai nu, piemēram, sociālajos tiklos jūs redzētu reklāmu tikai par noteiktu pandēmijas stāvokli. Jūs redzētu tikai noteikts politiskus viedokļus, lai jūs redzētu tikai varbūt kaut kādas vienas ziņas un jums liktos iespējams, ka pasaule izskatās tiešām tā, kā jums grib to parādīt. Un to pat izdarīt ir ļoti, ļoti viegli. Un jums, kā lietotājiem, kas varbūt dzīvo stāja burbulī, varbūt nekas slikts no tā nebūs, jā, bet nu, sabiedrība rezultāti būs slikti un varbūt tas arī nonāks līdz jums. Tas, teiksim, tā ir tas, kāpēc tas ir tiek ierobežots, jo nu, pieredze parādīja, jo tie dati aiziet lietotājiem nezināmai virzinā un vieta, tad nu, vienkārši vairs nav iespējams tos datus dabūt un zināt, kas un kāda veida jūs targetēs. Jā, un, nu jā, teiksim tā, tas ir vienkārši par prāta spēlēm jautājums. Ja identifikācija nav nenoteikta, bet reklāmas piedāvātājs tikai nomēra, cik ilgi lietotājs skatās reklāmu un saglabā pie sevis ka statistiku. Principā, jā, uz to attiecās, jo tas ir analītika un tur notiek lietotāja identificēšana. Jā. Un to jau pieredīja gan Google Analytics nesenojas spriedumos,
par lielu mūsu, par Google Analytics, par to, ka tā analītika ir var izšķirt tos lietotājus. It kā, tā kā primāris nolūks ir tikai statistiku nodrošināt, bet īstenībā ne tikai. Par sīkdatnām, kuram nevajag piekrīšanu, ar jebūt sīkdatņu politikai. Gabriela, ko tu par to pateiksi? Politikai jābūt jebkurā gadījumā, bet par to baneri, nu, interesanti, īstenībā neesmu saskārusies ar tādu mājaslapu, kur būtu tikai nepieciešamās, bet es teiktu, ka nu, tāds informatīvais tur darētu, nu, ka jūs esat informēti, ka te ir tikai nepieciešamās un tālāk varat izlasīt vairāk politikā. Un arī varbūt uzreiz noslēdzot jautājumu par to, kas juridiski regulē šo jautājumu. Pirmkārt, ir nu, datu aizsardzības regulējā, kas tur par piekrīšanu saka, kā jāizskatās piekrīšanai, bet arī ir privātuma direktīva, kas ir transponēta mūsu informācijas sadarības pakalpojumu likumā, kas saka, kā ir jābūt informācijai par to, kas tiek uzglabāts lietotāja datorā, ja, un tur nav precizēts nepieciešamas, tā kā jebkuru sīkdatnes, par tām sīkdatnēm ir jābūt politikai, ja, un turpat arī pateikts par to, kādos gadījumus ir jābūt piekrīšanai, kādos gadījumus nav jābūt. Un tas, principā, arī saskana ar 29. pantu darba grupas vadlīnijām arī par sīkdatnēm, tā kā nu, šīs ir tās pāris vai normatīvas regulējums. Arī par laikam jautājums par sīkdatņu klasificēšanu YouTube video, Google Capture, Google fonti vai vajag piekrīšanu. Jāsaka, ka YouTube video, lai gan tas primārais nolūks ievietot video, atrāku video, ja, nebremzējot weblapu, ir tā, ka automatiski YouTube video liek tracking, targetēšanas, izsekošanas sīkdatnes automatiski jūsu weblapā ar to video. Un lai tos nenotiktu, vienkārši vajag liekot video, izvēlēties privātumā režīmu. Tur ir tāda iespēja. Tā kā šīs automatiski notiek, un tāpēc nu, jābūt uzmanīgiem ar to, kas ir it kā nepieciešams, ja, bet tas trešs puses ir diezgan viltīgs. Jā, Google Capture it kā ir domāts tikai drošībai, un tas ir skaidrs nepieciešams, tad nevajag piekrīšanu. Ja, tā kā attiecīgi ar YouTube video jāskatās, kāda sīkdatnes tur ir, nāk kopā ar to YouTube video. Google fonti tur ir analītika vismaz, un par bija vismaz Vācijā lēmus par to, ka viņi arī sacināja, ka viņi apkopo datus, un pie tām viņi nodod tos datus uz ASV, kas šobrīd ir tāda super ierobežota plūsma, un jūs dzirdējat arī par to Google Analytics ir gandrīz ārpus likuma šobrīd, un tāpēc visi tie Google izsekošanas fonti, Analytics ir ārpus likuma, kas par to būs, starp citu, tur bija vairāk jautājumi, kādi ir to sodu riski. Jā, nu, tur ir tie GDPR sodi, jā, slāvina līdz 4% no apgrozījuma. Skaidrs, ka Latvijā tur netrako tik daudz regulators, jā, bet kāds ir tāds vēl papildurisks ar tiem sodiem, varbūt ir tas, ka nu, vairs atgādināt, ka par weblapu, tīpaši jūs weblapa vērsta ne tikai uz Latvijas auditoriju, bet jūs weblapa ir vērsta uz plašāku auditoriju, piemēram, tā ir angļu valoda, tad arī ir jāreikinās ar to, ka, nu, pasūdzēties varēs arī jebkurš lietotājs, ja ne tikai Latvijas lietotājs, piemēram, Austrijas lietotājs, un tas rezultāts nonāks līdz datu valsts inspekcijai. Un pārsvarā, kad viņi saņem arī sūdzības caur citiem uzraudzības iestādām, tad tur nopietnākā lietu izskatīšana notiek, nu, spriežot vismaz pēc sodu uzliešanas prakses. Tā, tas šo mēs atbildējām. Kur ziņot, tad valsts inspekcija ir atbildīga par šiem jautājumiem. Jā, par baneru vizuālo noformējumu, tas ir pārkāpums, man savu liekas, ka Gabriela to jau ir nosēgusi. Stāv kaut kāds pats kategorijas. Tā, analītiskā mārketinga, tad nevajag piekrīšanu. Nu, jā, man es to kāpēc arī atbildējusi. Jā, kāpēc lietotājiem nedrīkst aizliegt lietot lapu cookie wall, ja nepiekarīt sīkdatnēm? Mana lapa, mani neteikumi.
Jā, ne, īstenībā tas ir ļoti labs jautājums, jo tas ir tīpaši izplatīts tādos gadījumos, kad ir lapa ir tā, kas piedāvā saturu. Jā, tas ir ļoti izplatīts tur ziņu portālos vai vienkārši kaut kādos blogos. Gabriela, kā tev par Cookie Wall gribi kaut ko papildināt? Es varu. Nu, tas primārais mērķis ir tādēļ, ka mēs nevarēsim nodrošināt, ka tā piekrišana ir brīvi sniegta. Vienīgais, kuras sīkdatnes jūs varat izmantot mājaslapā bez lietotāja piekrišanas, ir šīs tehniskās. Pārējās sīkdatnes jūs izmantojat saviem mērķiem, saviem nolūkiem. Tas nav lietotāja interesēs. Līdz ar to lietotājam ir jāvar pārvaldīt to, kā viņa dati tiek izmantot, un ja viņš grib izmantot jūsu mājaslapu, viņam ir tādas iespējas, viņam jābūt tādai iespējai, un nu, to nevar ierobežot vai padarīt par priekšnoteikumu šo te piekrišanas sniegšanu. Nu jā, un, bet tur sakarā ar to ir diezgan interesanta pieredze, jo tur tādas Latvijā tas nav pieņemams, jā, tas cookie walls. Citas dalībvalstīs, tur Vācijā bija, piemēram, špīgeļa, es nemaldos vienu lietu par to, ka viņam arī atbilstoši sīkdatņu manneris, kas ir, starp citu, man pirmajā slaidā, par to, ka viņi norādā principu uz izvēli, vai jūs varat piekrist sīkdatņu izmantošanai, vai jūs varat un maksāt par mūsu saturu ar saviem datiem. Un, labi, ka tas ir norādīts, jā. Vai jūs varat vienkārši maksāt par saturu, un tad mēs sīkdatnes nevāksim. Jā. Un tas, man liekas, tāds labs piemērs, kur ir nu, tā kā godīgi norādīts, ka nu, jūs maksājat, jā, un tad jūs gribat lietot, tad jums ir jāmaksā tā vai tā. Un arī ar vien biežāk parādās visādas lēmumos par to, ka nu, dati ir nauda. Jā. Tad mēs ar datiem maksājam, un tas ir kas būs arī skaidri. Ja norādā drīz laikam, es domāju, pēc pāris gadiem privātam politikas vai kaut kāds baneros, ka nu, jūs maksājat, jūs varat maksāt ar naudu vai ar datiem. Par DVI sīkdatņu politiku un nu, tā kā baneriem es Gabriela jau teikusi, jā, bet nu, viņi to skaidro, ka tā ne tikai DVI, jā, tas ir kaut kas vienots visai valsts pārvaldei, un tur nav tik vienkārši visu mainīt, tur jābūt centralizētai darbībai, un tas ir diezgan smags uzdevums, jā, bet, nu, ja tur kaut kas neatbilstam, ko mēs esam pateikuši, tad tas neatbilst. jā, vai sīkdatne arī obligāti jābūt piekrišanai? Ne, piekrišanai par nepieciešamajam sīkdatnam nav jābūt, jā, vienkārši ja lapa nefunkcionē bez nepieciešamajam sīkdatnēm, tad nu, vienkārši jāinformē par to, ka tādas sīkdatnes ir. Vai lietotāja piekrišana var saglabāt? Jā, un tā nolūkuma kalpo arī nepieciešamas sīkdatnes, arī, kas palīdz to īstenību piekrišanu saglabāt. Jā, tā kā tas būtu apburtais loks, tiešām jā, nebūtu iespējams to izdarīt. Jā, nu man šķiet, ka mēs esam atbildējušās uz lielāku daļu no jautājumiem, kaut ko apkopojām. Ja jums kaut kas ir palicis sapīgs, jūs droši varat mums rakstīt, zvanīt, ir mūsu informācija mūsu weblapā, varat pagugliet un atrast mūs, piezvanīt. Un, jā, jo katrs gadījums ir individuāls, katram ir savas sīkdatnes, savas vajadzības, marketinga, biznesa, juridiskas un tā tālāk. Jā. Un, vienkārši izskatot kaut kādu konkrētu gadījumu, tur jau uzreiz saprotams, kur ir kāda sāpa, kas, ko vajag pielabot, varbūt pavisam nedaudz, jā, bet vajag no atkarība no tā, kādi varbūt jums ir riski. Tā kā paldies jums daudz par uzmanību, ceram jūs satikt vēl mūsu pasākumos, vai mūsu biroja, vai mūsu sarakstē, un tad lai jums ir veiksmīga nedēļas nogalē, un tiekamies vēl.